biezās miglas dēļ Rīgas lidostā patiešām šorīt nevar nolaisties. Lidmašīnas lūk reizes no Maskavas, kas šobrīd riņķo virs Vidzemes, gaidot, kad migla izklīdīs. Migla ir tik bieza, ka redzamība lidostā agri no rīta bija tikai 190 metru. Šobrīd 6:50 minūtēs tā bija 350 metru. Un šobrīd esam sazvanījuši lidostas pārstāvis Armītu Rinmani, lai uzzinātu jaunākā informācija. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kāda situācija lidostā un kā prognozēt, vai kavēsies vēl arī citu reisu un kad šis reiss no Maskavas varēs nolaisties, vai tam varbūt būs jāldo citu lidostu? Jā, tātad šobrīd šis reiss ir vienīgais, kurš nenosēžas lidostā Rīga, jo pēc saraksta tātad pagaidām citu reisu, kuriem tūlīt jānosēžas, pagaidām nav. Prognozēt, protams, nu, ir, teiksim tā, tiklīdz paliks gaišāks un sāks aust gaisma, tad arī, protams, šī te, nu, nosēšanās un tā, tā kā varētu būt veiksmīgāk izpildāma, jo ņemot vērā to, ka lidostā Rīga ir šī te jaunā uguņu sistēma, bet viņa stāsies spēkā oficiāli no 5. marta, Līdz ar to arī tā kā, ir vēl nedaudz jāpagaida, lai migla mūs pilnībā neietekmētu. Kā ar lidmašīnām, kas paceļās? Šeit mēs redzam vienu lidmašīnu, kas no Rīgas izlidojas uz Briseli, bet vai pacelšanās no Rīgas lidostas varētu būt kavēta arī miglas dēļ? Ar tātad, pacelšanos problēmām nevajadzētu būt. Protams, pasažierus mēs aicinām sekot līdzi informācijai mūsu mājaslapā vai pie izvēlētās aviokompānijas, jo, ja, teiksim, šīs lidmašīnas, kuras ierodās Rīgas lidostā, ja viņas laiks nevar nosēsties, protams, varētu tādā veidā tik kavēta šī te pacelšanās.